Čau! Tu klausies podkāstu 100 dienas domē, kur jaunieši satiekas ar Jelgavas novada deputātiem. Ir pagājušas 100 dienas, kopš viņi sāka darbu domē, un mēs gribam saprast, ko šajā laikā ir izdevies paveikt un kādi viņi ir cilvēki ārpus politikas. Šis ir mūsu mēģinājums parunāt godīgi un bez kaklasaites. Šodien pie mums ciemos ir Dainis Liepiņš. Sveiks, Daini! Jā, sveiki, labdien! Nu, kā tu šodien jūties? Piekusis un sagurs, piekdienas vakars. Jā. Bijis intensīva nedēļa, gan fiziski, gan arī mentāli. Man liekas, piekdienas vakarā arī viss, ko gribas darīt, ir atpūsties un ne par ko nedomāt un ne pie kā nepievērsties. Nu, labi, tad iesākumā pastāsti, kāds ir bijis tavs ceļš līdz domai? Vai vienmēr esi gribējis iesaistīties politikā, vai tas nāca tā kā pārsteigums? Nē, tas nāca kā provokācija. Tā bija tīrākā provokācija. Man bija 40 gadi, es tā kā bērni jau pietiekoši lieli, ekonomiski tā kā sevi arī bija jau nostabilizējies, kā cilvēks, kas var ģimeni uzturēt un jau var atļauties kaut ko jau. Un tajā brīdī vienkārši bija situācija, kurā tā laika, es strādāju toreiz satiksmes ministrijā, man bija caur uzņēmējdarbību pieaicinājis toreizējais ministrs Šlesers par padomnieku, lai risinātu dažādu veidu tādus tīri pragmatiskus jautājumus. Un mums bija vienošanās, ka es risinu tikai uz tādus, teiksim, tā no uzņēmējdarbības skatu un vidas tādus jautājumus, es politikā nemaisos. Jā. Un es to arī respektēju, un kaut kad vienreiz neveiksmīgi kaut ko nokomentēju, viens žurnālists pagrāba man kaut kādu komentāru, un es dabūju pa kaklu par to, ka es lienu ne tur, kur vajag. Un tā bija vēlēšanas 2009. Gada, gatavojās pašvaldību vēlēšanām. Un toreiz Šlesera partijai bija kaut kāds savi kandidāti šeit Jelgavā, bet viņiem kaut kā bija viena situācija, kurā tā kā, tur liela delegācija, tā kā ministri un vēl kaut kas, brauc uz to Jelgavu tikties ar saviem atbalstītājiem. Un man piezvanīja iepriekšējā vakarā, es tur nebiju paredzējis iet ne darīt kaut ko, man piezvanīja, un Šlesers saka, mums ir baigās nepatikšanas. Mums rītdieni mēs braucam te 3 ministri un visādi nopietni cilvēki. Man saka, ka pretī mums varētu būt 4 līdz 5 vietējie cilvēki tikai. Viņš saka, tas nav nopietni. Vai tu kaut ko vari līdzēt? Nu, labi, es saku, mēģināšu. Es paņēmu telefonu, apzvanīju savus, teiksim, pazīstamos cilvēkus, kas ir šajā reģionā, uzņēmējus pārsvarā. Es saku, vai jums ir interesi tikties ar cilvēkiem, kaut ko runājot par sev interesējušām tēmām, reku brauc pie jums, varbūt jums interesi. Nākošā dienā tajā telpā bija 50 cilvēki, kas bija tomēr, jo bija jau arī par ko interesanti varbūt parunāt. Ne jau es cerībām kaut ko izsist, bet nemaz tik bieži tā nenotiek, ka pie jums brauc uz Jelgavu kāds laiks un parunāties. Un tad pēc tam nāca viņa piedāvā, viņš saka, klausies, Daini, man galīgi nav kas startē tajās pašvaldību vēlēšanās. Vai tu nevēlies? Tu te mani kritizē visu laiku pa visādiem tādiem jautājumiem. Es pie sevis tā domāju, pilnīgi nekāda sapratne, par ko mēs runājam. Kas tas tāds ir, priekš kam man to vajag? Un tas bija sevis, es dzīvē esmu pieredzējis tā, ka bieži vien tās durvis ir tā, ka tu jau nevari visu paredzēt, izplānot, un tev ir kaut kāds izaicinājums, tev ir 2-3 varianti, kur tālāk iet, un tu jau nezini atvērst tās durvis, kas tur būs. Un šis bija viens no tādiem izaicinājumiem, labi, pamēģināšu, lai jau būtu. Un tas sanāca tā, ka janvāra mēnesī tam mūsu sarakstam, kas jau bija tā kā sev pieteicis, bija kaut kāds 0,1% vispār atpazīstamība, un tad tajā jūnijā mums bija gandrīz 13%, ko mēs dabūjām. Līdz ar to tas bija tas pirmais tāds piegājiens, bet mēs diezgan ātri, teiksim, tā dabūju izjust to, kā lai to saka, to politisko garoziņu, jo līdz tam pietiekoši draudzīgs man esošais Jelgavas mērs Andris Rāviņš, kurš, teiksim, brauc uz manu uzņēmumu tepat uz Intrans servisu pie Rafa un klausījās mūsu attīstības plānos un bija ļoti pozitīvs un visādi citādi. Tad tajā brīdī, kā es sevi pieteicu, ka es startēju un ieraudzīju, ka es arī tur tiek iekšā, tad atsūtīju savu vienu emisāru, uzvārdu nesaukšu pietiekoši pazīstamu personu Jelgavā, atsūtīju, kurš man pateica tā, zini, Daini, mums ir zīme Ozolnieki Jelgava. Viss tā puse, ko tu redzi, uz Ozolnieku pusi mūs neuztrauc, bet tur, kur Jelgava, tu zini, mēs esam stipri, nemaisies. Tā bija toreiz, viņam tā atbilde bija tāda, zini, ka ja man pat Romas pāvests kaut ko tam līdzīgi teikt, es teicu, ka tu jaucies ne savās darīšanās, bet šī situācijā, kungi, mēs varam runāt par lietu, bet mēs nevaram, tā teikt, norādīt robežu, kurā man runāt un kurā nerunāt. Tā mums arī patiesībā no pirmās dienas man tā garoziņa uzreiz bija tā pašvaldība, bet tā es principā ielicu tajā pašvaldības lietā, tajā deputāta statusā pilnīgi tā. Neplānot. Jā. Un tu man uzdevi jautājumu, kāpēc un ko un kā. Teikšu godīgi, ka tas viss, ja sākumā tas bija tāds pamēģināt, tāds izaicinājums, kā ir, kā nav.
Tad redzot to, godīgi sakot, nesaimnieciskumu lielu tieši šī reģionā, es esmu redzējis, esmu ticies un strādājis kopā daudziem pašvaldību vadītājiem, viņu komandām, kur tiešām pašvaldība labi attīstās. Tajā pašā Babītē bija ļoti plānveidīgs un tiešām laba attīstība no parastā kolhoza, kur tas viss ir izaudzis līdz kārtīgam ciematiem un labu infrastruktūru. Tad visu laiku gaidīja, kad varētu būt tādi komanda, ka nāk tie jaunieši ar dzīves pieredzi, ar vēlmi, ar godīgu attieksmi pret to, ko viņi dara, kurus varētu atbalstīt, nevis pašam bāzties iekšā. Nu, pagaidām tā ir jums jauniešiem, ka jūs arī no savas puses, teiksim, no vienas puses jums pietrūkstās pieredzes, jo, lai tiktu ievēlētam, tur ir zināms darbiņš jādara un ir kaut kā sabiedrībai tevi jāpamana, bet arī tas, ka es katras vēlēšanas, kā es biju domājis, priekš kam tev to vajag? Bet jāapzinos to, ka patiesībā jau tie, kas ir pie tās varas un kuru manā uztverē, tas katram savu uztver, manā uztverē saimnieko nepareizi un darbojās nepareizi, viņiem jau tas ir tā kā, teiksim, tāds, tu viņiem izdari pakalpojumi, ja tu pēkšņi noej malā un tā kā tādā aizvienotā formā, neiešu apnika man vairāk. Jo tanī brīdī, ja nav kāds, kas cits, kas ar viņiem opozicionē un piespiež viņus kaut kā darboties savādi vai, teiksim, saskaņot savādāk tos jautājumus, tad tajā brīdī tu nostādi arī pašam pēc tam tie rezultāti jau būs tādi, kad dzīvo, te jādzīvo. Un tie lēmumi, kaut vai tikko šis pats sporta laukuma jautājums, mums varbūt pēkšņi ikdienā man sanāk uz tā laukuma, šobrīd mans mazdēls regulāri spēlēm trenējās futbolu. Te reku būtu, ja es, teiksim, nebūtu iesaistījies un nebūtu tas rezultāts, kāds ir, tad iespējams manam mazdēlam nebūtu, kur to bumbu spēlēt. Un te redz ir tā, ka ir tā dilemma. Neiet tāpēc, ka labāk, lai iet citi, vai iet un mēģināt, teiksim, tā ir tā konkurence. Es labprāt zaudētu tajā konkurencē, lai kāds nāk manā vietā, teiksim, labāks, spējīgāks un stiprāks un atbalstītu to, kurš tāds nāk. Piedod, ka gari, bet es nemāku īsi runāt. Ļoti labi, viss saprotams, jo, kā zināms, šī arī nav pirmā reize, kad tu kandidē tieši Jelgavas novada vēlēšanās. Varbūt var pastāstīt, tieši par šo gadu, kāds bija tavs mērķis vai iemesls, kas tev motivēja piedalīties? Tad līdzīgi tas pats, ko es teicu, kad šī situācijā sevišķi pēc reformas, kad tika apvienotas divas pašvaldības ar pilnīgi dažādām vēsturiskām tradīcijām un ieradumiem, tā skaitā arī pārvaldības ieradumiem, tad, un arī tā pilnīgi godīgi, tad ozolnieki un apozolniekiem vienmēr ir bijis ļoti tāds aktīvs dzīvesveids, piekritēji daudz sports, kultūra, arī jūs jaunieši vienmēr esat iesaistījušies lietās. Tad savukārt bijušais Jelgavas novads, viņš bija vairāk tāds koncentrējies uz tādu netik blīvu apdzīvotību, līdz ar to arī, teiksim, savām tradīcijām katrā ciematā, kuras viennozīmīgi ir, bet tās bija agrāk, teiksim, tā vairāk no, kur bija kolhozi, tur bija arī no laika gala savas kaut kādas tradīcijas cilvēkiem iegājušās balles un visādi tie pasākumi un cilvēki, ko viņi atpazina. Un viņi vairāk ir sadalījušies tādās mazākās lietās, un tur nevar teikt, ka tas ir slikti, neapšaubām, tur ir savas tradīcijas un savas dzīves ritms, bet mums nesakrīt. Mēs ozolnieki esam aktīvāki, varbūt prasām daudz vairāk, un tas jau nav slikti, ka mēs prasām daudz vairāk. Mums arī citādas prasības nekā pieņemsim tajā pašā bijušā Jelgavas novadā, un šobrīd, diemžēl, pārvaldība, kurai uzticēt šo te, nav atradusi to kompromisu, kādā veidā ņemt vērā visu intereses. Pagaidām šobrīd, teiksim, un tas, kas mani motivē it kā iet uz šo, bija tieši tas, kā es jau teicu iepriekš, es labprāt būtu kādu atbalstījis. Bet tam jānotiek kaut kādā konkurences apstākļos. Jāatnāk kādam, kurš tur tiek iekšā un var tevi pārstāvēt. Vienkārši noiet šodien malā. Es labāk būtu šoreiz zaudējis, kad tu vai kāds vēl būtu, teiksim, šodien dabūjuši vairāk to atbalstu no sabiedrības un teikt, Daina, piedod, tu esi, tā teikt, ārpus strības, izcili. Es ar lielāko prieku atbalstīju tos, kas ir dabūjuši vairāk to, bet pagaidām tā nav, līdz ar to, ka pagaidām tā nav, kaut vai šis tā primitīvais piemērs, kad, ja tu tur nebūsi iekšā, tad tie lēmumi, kas tur ir, tev nav iespējas arī kaut ko viņam pretstāvēt. Tas dzīves pieredze pietiekoši liela, kaut kāda uzņēmējdarbības pieredze arī 30 gadi, tad līdz ar to šobrīd gribās to savu dzīvē jau iet uz otro pusi un gribētos, teiksim, kādam dalīties ar to, ko tu esi izgājis to dzīves skolu, nevis vienkārši sēdēt savā mājā un, teiksim, būt viens ar sevi. Teiksim, man liekas arī daudziem, par cik mēs te esam runājuši arī vairākās epizodēs, vienmēr ir tādas sāpīgas jūtas par to, kad Ozolnieka novads tika apvienots ar Jelgavas novadu, bet es arī no iedzīvotājiem ļoti bieži dzirdu tieši to negatīvo pusi, kad viss ir daudz mums pasliktinājies. Jā, bet Katrīna, zini, kā, es tev pateikšu godīgi, mans piedāvājums un mūsu piedāvājums uz šo vēlēšanā bija sekojuši. Arī no ozolniekiem bija pāris saraksts, kur ļoti koncentrējās mēs ozolnieki, mēs liela varena un tikai mēs.
Es personīgi uzskatu, ka tas ir nepareizs pieejams. Mums šobrīd sāk dalīties vēl kaut kādā veidā, un diemžēl ne ar mūsu brīvu gribēšanu, bet tā ir izdarīts, ka mēs esam apvienoti. Jā, un tā kā bija mums tas sauklis, ka šobrīd ir viena daļa cilvēku, kas grib, lai Lielupa ir kā tāda robeža, kur katrs mētājās ar dubļiem, katrs no savu krastu. Vai mūsu pieejams un mans pieejams bija tāds, ka Lielupa tomēr ir tāds apvienojošs elements, teiksim, kurā lai mēs strādātu kopā, bet tikai strādājam ar, kā lai teikt, ar civilizētu attieksmi viens pret otru, respektējot katra šī ciemata tomēr jau tradīcijas. Nevis nomelnojot, ka jums tur viss ir tā, vai jums tur viss ir šādi. Un tā nomelnošana, diemžēl, nāca no abām pusēm, gan no Ozolnieka, gan no Jelgavas novada. Un manā uzskatā tas ir nepareizi, un gribās cerēt, ka, teiksim, kaut kā nonivelēsies, lai gan pašlaik, diemžēl, jāsaka rūgtumu, ka tie cilvēki, kas šobrīd tā teikt, viņi sauc sevi par koalīciju, vai citi viņus tā sauc, bet tie, kas tagad šobrīd pieņem tos lēmumus, kur ir vienojušies, ka viņi tos balsu skaits viņiem pietiekoši, viņi, diemžēl, nevis izlīdzina šo konfrontāciju, bet viņu padziļina. Un tieši šis jautājums arī par sporta laukumu liecina pirmkārt par nezināšanu, kas notiek Ozolniekos, un to nevar pārmest. Tie cilvēki nav dzīvojuši tajā. Jā, tieši tā. Tur var pārmest to, ka veids, kādā tu šādus jautājumus risini, ka tu nemeklē tos, kas šeit ir dzīvojuši, tu nekonsultējies un nepārunā to lietu. Jo mēs arī nevaram zināt šeit Ozolniekos, pieņemsim, ja ir kāds parks vai kāda lieta, kas, pieņemsim, Glūdā vai Līberzē vai Vircavā vai vēl kaut kur, kurš cilvēkiem vietējiem ir ar kaut ko ļoti svarīgs, pēkšņi mums parādītos dienas kārtībā uz galda jautājums, nozāģējam to parku un pārdodam kokos, sēžot šeit Ozolniekos, ja viņi tā grib, zāģējam. Ja? Jā. Bet tur varbūt arī, ja pietrūks dialogu, tu nenoskaidros to, tad tā būs problēma. Jā, tieši tā. Mēs te daudz tā par politiku, bet pastāst, kādu pavadu vispār brīvo laiku. Jo es zinu, ka darbs domē ir diezgan saspringts. Varbūt tas brīvais laiks nav tik daudz, bet, ja tu neesi domas sēdē vai nedarbojies ar iedzīvotājiem, kas tas, ko tu dari? Zini, kā darbs domē patiesībā, ja tu esi ierindis deputāts, nav, tās ir ilūzijas. Salīdzinoši arī atkal, ja tu esi opozīcija vai pozīcija. Tad, kad bija tomēr iepriekšējā sasaukumā, kad bija jāatnes atbildība par pieņemtiem lēmumiem, tad tiešām daudz stundas tika veltītas, ja tev deva to informāciju, tad tu sēdēji pie visādiem finanšu jautājumiem, tad tās stundas aizgāja daudz, un viņš bija arī saspringts pietiekoši. Jā. Šobrīd ir tieši otrādi, šobrīd, teiksim, pēc iespējas grib mazāk dalīties. Līdz ar to tas nav, es melot, ja es teiktu, ka es tagad esmu ļoti noslogots domas, teiksim, kaut kādā darbībā. Līdz ar to man jau ir bijuši savādāk, man ir tomēr pietiekoši plaša savu uzņēmēju darbību, kur arī jau tomēr ilgst jau no 95. gada, savus uzņēmumus šogad 30 gadu pagāja, un ir lietas, kas ir iestrādātas, un es teiksim tā, ir tur ko darīt, bet pietiek laika arī pašam, es diezgan daudz šogad esmu veltījis laiku pašu mājai, pašu dārzam. Tā kā es nevaru sūdzēties par to, ka man atņem laiku kāda politiskā, es teiksim, man pietiek, un es esmu iemācījies pats plānot, kad tomēr, ja vēl varētu bišķi vairāk laika veltīt tiem mazbērniem, kuri varbūt mums negrib, lai es tik daudz viņiem vēl to laiku, teiksim, tad būtu vēl labāk, bet kopumā ņemot, es intensīvi sportoju. Jā, spēlēju hokeju līdz ar to un pat 3 čempionātos, tāpēc līdz ar to, principā, visas brīvdienas man paiet spēlējot, katru sestdienu, svētdienu ir spēles, un citreiz pat vienā dienā cits grib, lai es nospēlēju pa 2, bet, jāskatās arī, Bet, tā kā es nevaru sūdzēties, esmu svaigā gaisā daudz un intensīvi. Tad tu teikt, ka hokejs ir tāds, kā tavs hobijs. Jā, tas ir tāds no sporta veidiem, ka, zini, kā ir, teiksim, tā situācija tāda, es esmu trenējies profesionāli gan judo, gan bijis savs laiks arī vieglatlētika un tam līdz, bet, judo bija pamata, teiksim, Bet tajā laikā manā tāda sirds mīlestība no maz bērna kājas bija hokejs, bet pa cik toreiz bija viena, var teikt, pusotra halla visā Latvijā, Tad mums šeit bērniem no Jelgavas, no šī reģiona nokļūt tajā hallē bija principā gandrīz neiespējami. Tas forši arī uzzināt, ka, lai gan arī ir tā viss kaut kas, kā teica, ka tu esi arī uzņēmējs ar dažiem uzņēmumiem, kas arī ļoti aktīvi strādā un darbojas, tad ir forši, kad ir tomēr arī šis aktīvais dzīvesveids, kas varbūt noņem domas no visiem darbiem. Tā ir viena no terapijām. Es vislabāk jūtos pēc ļoti smaga treniņu vai spēles, teiksim, kad tu esi tāds noreliksējies, viss tā galva tev tīra, un tajā brīdī tad arī, teiksim, tāpēc jau tas ir tā kā jau kā narkotika, jau tas sports, tu bez viņa jau vairs nevar. Jā. Mēs arī iesākām runāt par to sabiedrības uzticību politiķiem, un kādas ir tavas domas? Vai sabiedrība uzticās politiķiem? Vai jūti, ka tev uzticās sabiedrība?
Es teikšu tā, ka es neesmu savādāks kā vispārējie. Kopumā šobrīd dēļ tā, kā patiesībā manā uztverē pēdējos gadus vismaz 10, 15 tiek ignorēta ne tikai paša sabiedrības, arī sabiedrības pārstāvoša organizācija, gan uzņēmēju organizācija, gan zinātnes, gan izglītības organizācija, kaut kāds viedoklis kaut kādās konkrētās lietās. Diemžēl tas ir mans subjektīvs viedoklis. Es uzskatu, ka politiķi ir atraduši kaut kādu tādu mehānismu, kā šobrīd caur administratīvu aparātu, jo mēs esam ļoti ierēdnieciska valsts šobrīd, un caur šo aparātu ir nodrošinājuši, ka viņiem principā nekas nedraud. Viņi principā šobrīd var risināt jautājumus gan materiālos, personīgos, gan visādi veidu varas iegūšanas. Viņi var risināt tikai daļēji rēķinoties ar sabiedrības viedokli. Mēs kā latvieši esam tādi ļoti īpatnēji tauti, ja mēs ļoti ciešamies. Ja? Un teiksim, citi jau franči vai vēl kāds jau sen būtu ielās ar dakšām, un tur daudzi baidītos pat pusi no tā, ko pie mums ir pieņēmuši. Bet mēs esam ļoti pacietīgi, tā mūsu specifiskā īpatnība, un es teiktu, ka uzticības nav jau arī par ko, jo arī kopumā mēs meklējam bieži vien arī tikai to slikto, nemākam pasniegt to labo, bet arī tas labais ir salīdzinoši maz pēdējā laikā. Ja es negribu būt tik kritisks un pesimistisks, bet ja es skatos kopumā uz to ekonomisko vidi, uz, teiksim, visām uz jūsu jauniešu kaut vai izglītības līmeni. Ja? Ne jau jūs esat vainīgi pie tā, ka šobrīd tur eksperimentējot no 90. gada sākuma, teiksim, ir uztaisīts tā, ka ja tu izsā pašiniciatīvi, tad tu virzies uz priekšu, bet liela daļa jauniešu šobrīd izvēlās iegūt to specifisko izglītību, to labāko izglītību ārpus Latvijas. Tas, manuprāt, kaut ko tomēr liecina par to, ka tas Latvijas izglītības līmenis nesevišķi kotējās. Jā, man liekas, arī ļoti daudz draugu, arī, ko es pazīstu, labprātāk mācās ārzemē nekā paliek Latvijas augstskolās. Bet, tas arī varēja. Jā, bet tas nav slikti no vienas puses, tāpēc, ka mums pazuda šīs robežas. Jums savādāk, mums bija robeža, mēs neko tālāk netikām. Mums bija jāiztiek šeit, un līdz ar to arī tie gudrākie prāti tomēr palika Latvijā, un tad tā konkurence starp gudrākiem prātiem veidoja to vidi, kurā arī bija tāda sacensība ar zināšanām, ar spējām un tam līdzīgi. Šobrīd, ja liela daļa procentuāli gudro prātu aiziet ārpus Latvijas robežiem, protams, arī samazinās tā konkurence lokālā, teiksim, ja? Bet līdz ar to es atkal teiktu tā, ka man visi 3 bērni ir izmācījušies ārzemēs, ja? Un tajā pašā laikā tā dzīves skola, ko tu tur iegūsti, gan caur valodu, gan caur citu kultūru, viņi ir neaizstājami. Un es, protams, gribu, teiksim tā, 2 vecākie bērni, pat arī Latvijā jau ģimenes ir izveidojuši, un viss jaunākais pagaidām vēl daudzās pārzemēm, teiksim, ja, bet gribās, protams, lai tu būtu šeit lokāli, to pievienoto vērtību dot, bet tajā pašā laikā tu nevari to prasīt. Ir kaut kāda pieredze jāiegūst. Un to pieredzi, protams, var iegūt lielākos tirgos, plašākās masās, lielākās sabiedrībās un tādās vairāk multikulturālās sabiedrībās, kurā, teiksim, nav tik tā. Mēs tā latvieši esam diezgan tādi, mēs latvieši, ja? Bet, kad tu aizēji, man pieņems, meita dzīvo Londonā, un viņi vispār pret manu, jo es jau bieži izsakos kaut kā tā, viņi saka, tu tās nepareizi domā, ja? Ir jābūt bišķiņ brīvākam, bišķiņ tā savādāk jādomā, ja? Tā kā es redzu tur plusus un mīnus. Gribās cerēt, ka jums jauniešiem būs tas spēja, pietiekoši drīz būs tā spēja pašiem diktēt noteikumus. Ja? Ka tie, kas no jums jau tādi ar pieredzi arī uzņemsies to riski iet uz vēlēšanām, nevis gaidīs, ka kāds cits to darīs, jo kamēr mēs gaidīsim, ka kāds cits, diemžēl, mēs nevaram arī pēc tam žēloties, kad ir tā, kā ir. Jā, tieši tā. Man liekas, arī mūsdienās jaunieši citreiz nezinu, kur sākt vispār, kā to pilsonisko līdzdalību veicināt, bet noteikti iet vēlēt ir viena no pirmajām lietām, ko vajadzētu darīt, sevišķi, ja paliek 18 un tu vēl tā mētājies un nevar īsti saprast, par ko man balsot. Tas arī ir iemesls, kāpēc mēs taisam šādus podkastus, lai uz nākamajām reizēm gan citi iedzīvotāji, gan arī jaunieši ir tā kā iepazinušies ar to, kādi ir tie deputāti, par ko vispār ir iespējams balsot, jo citreiz tā informācija, kas ir, varbūt CVK izlikta, nepietiek, lai saprastu, vai šis cilvēks atbilst vai pārstāvēt tavas vēlmes un vajadzības, vai tomēr varbūt ne tik ļoti. Zini kā, Katrīna, es atkal tev teikšu tā, ka tas, kas man ir iespējas salīdzināt izglītības sistēmas, ja? Un man jaunākā meita pabeidza zelta diplomu šeit pat mūsu Spīdolas skolu, un tad likās, ka šī reģionā Spīdola tas ir kaut kāds, kritērijs un līmenis. Lai man piedod visi tie, kas šī brīdī varbūt, teiksim, tulīt sašutīs, teiksim, ja? Bet es personīgi uzskatu, ka tas nav nekāds līmenis. Patiesībā ļoti zems līmenis ir Spīdolas skolā, jo tur visi koncentrējas tīri uz tādu bišķiņu provinciālismu un lokāli sevi slavēt, ka mēs esam labi. Tur ir daudz talantīgi jauniešu.
Bet problēma ir tā, ka sistēma, jo es varēju salīdzināt, kā bērns mainījās pilnīgi pusgadu laikā, kad viņa pabeidza tomēr vidusskolu privātā skolā Anglijā un pēc tam pabeidza Oksfordas universitāti. Un tajā brīdī, kur veidojās šis viss, veidojās no sistēmas, kurā jaunieši sevišķi jau pēc 9. klases ļoti plaši notikās pirmkārt tāda lieta, ka bija jākā pašam kaut kādās auditorijās uz skatuves, mazākās lielā, bet tevi radināja pie tā, ka tu nebaidies pirmkārt no auditorijas, otrkārt tu māki kaut ko pateikt auditorijai, un treškārt uzklausīt auditoriju. Bet vēl viena lieta, kas viņiem bija ļoti, un tas viss tā ir sistēma, ir ļoti intensīvas tikšanās nevis ar politiķiem, arī ar politiķiem. Ar politiķiem, kuri, teiksim, var kaut ko pastāstīt, kuriem ir, bet ļoti daudz cilvēkiem, kas kaut ko savā dzīvē ir izdarījuši. Jā, jo mums pasaulē ir cilvēki, kas nav pabeiguši augstskolas, kas nav ieguvuši varbūt kaut kā tādu ļoti specifisku izglītību, bet tajā pašā laikā viņi ir atraduši to veidu, kā teiksim tā, sevi pilnveidot, un par viņiem šobrīd daudzi brīnās un apskauž. Ja? Un kā līdz tam nonākt? Šis ir dialogs, un to dialogu, tas, kas manā uzturē trūks šī dialoga šobrīd starp vidusskolniekiem sevišķi, jo tev jāizvēlās, ko tu vēlies darīt. Jo cilvēkam es saku tas, kas šobrīd ir tā pēdējais atzinums, ka lielāka daļa jauniešu grib būt par influenceriem, kas īstenībā atkal ir vismaz angliskais vārds, jo tie ir ietekmētāji. Ja? Ja tu esi ietekmētājs kādā specifiskā nozarē ar zināšanām, visu cieņu. Jo tu, teiksim, tu ar savu viedokli dalies caur sociāliem tīkliem, un tev ir atbalstītāji, un tu sev vēl ekonomiski spēj uzturēt ļoti labi. Bet patiesībā liela daļa to influencēšanu saprot tikai to, ka cik nauda un sekotāji, un tikai nauda, bet kas ir tas piepildījums? Un šobrīd es teiktu tā, ka mums baidās skolu vadība, baidās izglītības sistēmas koordinātori, baidās šobrīd aicināt uz auditorijā cilvēks, kas var pateikt ar kaut ko diezgan neglāmošu, tā kā es, ka pieņemsim, pasaka, ka Spīdolas skola nav maigais sasniegums šī reģionā. Un tajā brīdī tas ir nērti. Jo tad kādam, tieši tad gan politiķiem uzreiz lokāliem, kā viņš tā varēja, kā mēs tādu palaidām tagad tur bērniem kaut ko stāstīt tā, viņš taču nedrīkst to dzirdēt. Un tā ir tā mūsu nelaime. Mums nav spējas pašiem bērniem, ka viņiem dod iespēju kritiski pateikt. Jo arī mani meita teikusi, es esmu tikusies ar slavenu cilvēku, liekas, ka viņš ir tāds, bet tā, kad mēs parunājam, man mainījās viedoklis uz slikto pusi, jo man liekas, ka tur nav nemaz tik interesanti. Sevišķi par aktieriem, ka tur nākuši ir. Ja? Bet šīs ir tās lietas, ko tā ir sistēma. Sistēma, protams, atkal atbildīgi ir ierēģi un administratori. Un kamēr tie ierēģi un administratori vai nu ar varu, vai ar izpratni nav neveidošādi, tikmēr tad jānāk pie tevis uz podkāstu, jo vairāk jums jauniešiem pašiem jātaisa šāda veida diskusijas, un jo vairāk jūs klausīsies, jo tajā brīdī arī, teiksim, jūs paši veidosiet jau kā influenceri, veidosiet kaut kādu viedokli par lietām. Jā, tas arī, man liekas, ir ļoti bieži sastopams, kad ļoti daudz grib būt par influenceriem, bet īsti par ko tu runāsi. Vajag arī, lai būtu influenceris, tev ir jābūt ar kaut kādām zināšanām. Tev jāmācās pirmkārt visu laiku. Neviens nav piedzimis visu zinošs, bet ja tu iedziļinies kādā no tēmām vai plašākā kaut kādā, es nezinu, politikā, izglītībā, vēl kaut kur, tad mācies. Lasi, klausies, māki analizēt, māki arī atzīt savu nezināšanu, savus kļūdas un ej uz priekšu. Un tā jau ir tā cilvēka attīstība. Un tādā veidā neviens jau nav uzreiz izcils, gudrs un bez kļūdām. Jā, tieši tā. Bet runājot par politiku un aptuveni, ir tās 100 dienas pagājušas tagad domē. Kā tu raksturotu savas pirmās 100 dienas? Vai ir kaut kas tev pārsteidza? Nē, man tur nav nekas daudz ko raksturot šobrīd patiesībā tās 100 dienas. Man daļēji pārsteidz tas, ka tie cilvēki, kas, teiksim, jūtās šobrīd kā vēlēšanu uzvarētāji, ka viņi principā, tas ir mans atkal subjektīvs jūtas, man ir sajūta, ka viņi šobrīd svin savu uzvaru, viņiem nav ne plāna, ne redzējumu, ko darīt ar šo iegūto varu, jo viņiem principā nav zināšana par to, kādā veidā, teiksim, kaut kādā realizēt to varu, lai tas būtu sabiedrībai interesanti, lai patiesībā tos saucamos opozicionārus uz visiem laikiem atstātu tur opozīcijā, jo viņi varētu pierādīt sabiedrībai, ka viņu darbība nes labumu. Ja? Un šobrīd ir pilnīgi tāds kaut kāds miera laiks, nav nekāda ideja, ne kaut kāda apspriešana, bet iespējams sakal, tas ir tikai tāpēc, ka es netieku uzaicināts uz tādām apspriedēm. Var jau būt, ka ir kaut kāds bariņš cilvēki, tie paši koalīcijas cilvēki, kur kaut kur tiekās, kaut ko apspriež, tikai es pagaidām tajos 100 dienās neesmu redzējis tādu kaut kādu konkrētu mērķi, pieņemsim, es nezinu, tajā pašā izglītības jautājumu. Ko daram to Ozolnieku vidusskolu? Tad tur ir dilemma, būsim atklāti. Šobrīd Ozolnieku vidusskola, manā laikā 20. gadā viņā bija 620 skolnieki, šobrīd 994. Tātad viņi ir augusi pa 50% tikai dažu gadu laikā.
bet telpas ir palikuši, kādreiz viņi tika plānot uz 800 bērniem. Jā. Tad, respektīvi, ko šobrīd darīt? No vienas puses, tik daudz bērnu un potenciāli varētu nākt vēl, tad ir jāpaplašina tās telpas, jāmodernizē. Bet no otras puses ir statistika, ka šobrīd, sevišķi vidusskolā, gandrīz puse ir no citām pašvaldībām bērni. Jā, tā ir. Un arī līdz 9. klasē bērni ir pietiekoši daudz no citām pašvaldībām. Te ir, teiksim, es nesaku, ka tā jādara, bet jāanalizē, ko tad darīt. Tāda analīze, manuprāt, šobrīd nenotiek. Varbūt, ka mums tomēr ir jākoncentrē. Ja mēs nevaram, mums nav naudas šobrīd, lai mēs tās telpas paplašinātu, lai viņas piebūvētu, tad varbūt uz to laiku, kamēr mums tās naudas nav, mums ir kaut kā jāfiltrē, ka tas tomēr ir pašvaldība, primāri bērniem tā skola. Un tad mēs atļaujamies, teiksim, to, kas mums ir iespējas brīvas vietas, tad mēs, teiksim, tā dodam iespēju kaut varbūt labākiem bērniem, tā izsakot konkursu, ka viņiem nāk klāt. Tas tādas diletantu filozofija šobrīd par to tēmu. Es vienkārši par to, ka tas ir kaut kā, tā ir pragmatiskā tēma, kas mums ir nepieciešams risināt. Mēs nevaram viņu vienkārši ignorēt un teikt, ka kaut kā pats par sevi atrisināsies. Neatrisināsies droši vien pats par sevi, un tas viss būs tikai turpināsies tā, jo ilgāk nerisinās, jo smagāk tas paliks, jo viss tas paliks dārgāk, nekas mums lētāk nepaliek. Ja, un tā kā es neredzu tādus jautājumus, un šobrīd tajās 100 dienās patiesībā es lielā daļā jūtos tur nevajadzīgs tiem, kas šobrīd. Ja, tā kā līdz ar to neviens nekāds jautājums neuzdod, neviens nekādās, teiksim, darba grupās tevi neuzaicina, lai vismaz, teiksim, kaut kādu tavu tīri pragmatisko profesionālo zināšanu izmantot. Labi, es pieņemu zināšanai, ka šobrīd nevienam tas nav vajadzīgs, tur paši gudri cilvēki, bet, mums katram savs skatījums, kā tas notiek. Es domāju, ka mēs neejam pareizā virzienā, es domāju, ka mums veidojam konfrontāciju, un to var dzirdēt arī no dažiem deputātiem, kuri uztver tikai savu mītnes vietu, teiksim, kā galveno, un, manuprāt, tas nav pareizi. Jā, tu stāstīji arī par šo te sporta laukumu, vai teikt, ka tas ir, visnozīmīgākais lēmums pašlaik pieņemts? Es nezinu par to nozīmīgumu. Šis bija, teiksim, tāds visskandalozākais formāts un veids, kā gribēja klusi un ātri pieņemt lēmumu, kas ietekmētu visu Ozolnieku centru iedzīvotājus. Ja? Vai tas ir pats nozīmīgākais? Es tā nezinu, man grūti spriest. Parasti jau, teiksim, priekš pašvaldības visnozīmīgākais ir budžets. Jā. Ja? Jo tad, ja tu budžetu esi apstiprinājis, tad tu tevi esi apstiprinājis par kādu naudiņu, kāds darbs tu veiksi. Tā ir tā parasti tā cīņa, kad katrs mēģina tā kā vilkt uz savu pusi. Pašlaik es negribu atkal sabiezināt krāsas, bet šobrīd es vismaz nedzirdu un neredzu kāds, kad būtu, kas labi neprasīja Liepiņam, prasa citam, bet kas pa Ozolnieku kaut kādām strateģiskām attīstības plāniem risināt. Palicis tā arī gaisā karājoties visu savulaik mans ierosinājums gan par to tiltu pa Jelgavas ielas galā pāri Iecelu, lai savienotu otru pusi upē ar šo galu un tuvāk skolai. Lai gan šobrīd skola tā pārslāņot, ka gan izvai jāsaka, ka jārok vēl viens grāvs, lai nebrauc skrien. Ja? Bet visi noērējuši šobrīd grupas sakot to ideju par bērndārzu jaunu, teiksim, ja, kas, diemžēl, tika mūsu pašu Ozolnieku deputātu rokām apstādināts, un esmu pilnīgi pārliecināts, ja mēs tajā 21. gadā to bērndārs būtu uzbūvējuši, viņš būtu pārpildīts, piepildīts, un bērni nedzīvot tā kā tagad te pat tev kaimiņos, ja, tajā, kur krāsas, putekļi iet un troksnis un viss. Un tā kā, ir tā kā ir, es tāpēc arī atgriežos pie sākuma tēmas, kāpēc man to vajag. Es esmu pēc dabas attīstītājs. Man gribās izmantot to iespēju, ka piedāvāt savus risinājumus, kā mēs varētu attīstīt to Ozolnieku. Centrā esošais top veikals bija tīri mans kā attīstītāja pieredze, ka šī te pļava, kur tur teica, ka nedod Dievs veikals, tur bomži sēdēšot, un ka vēl izmanto to konkurences, cits ķēde, pārtiks ķēde izmanto, lai to vēl savu taisītu to ažiotāžu, lai nelaistu iekšā sev konkurentu un vispār, jo tas ir izjūts. Šodien mēs redzam, realitātē tur ir sakopta vide, kādreiz bija stāvlaukums, kur kāda lieta stāv līdz potītēm ūdenīs. Šobrīd mums ir sakopts stāvlaukums, lai vai kāds veikals, manuprāt, ir labs. Viņš vienmēr var būt labāks. Tur arī diezgan daudz viņš vienmēr var būt labāks, bet tas jau vairāk no veikala īpašnieku iedod. Bet kā vide, tā vieta ir sakopta, un viņa strādā, un viņa, manuprāt, nes Ozolniekiem pievienoto vērtību. Jā, noteikti. Tu arī minēji, ka tagad varbūt tu netiec iesaistīt lēmumu pieņemšanā tik daudz, bet kāda ir tā sadarbība ar citiem deputātiem? Vai tev ir izveidojusies kaut kāda sava komanda, ar kuru tu vari iet un darīt? Es godīgi pateikšu, ka
Es esmu bijis tāds stūrains cilvēks, teiksim, manīm ir grūti tajā politikā, un tas arī savā laikā te bija mūsu pašu ozolnieku kolēģi, kur teica, kad es nedraudzējoties ar deputātiem, tāpēc ar manīm esot grūti sastrādāties. Savukārt man atbildi, es nekad neesmu gājis, lai draudzētos ar deputātiem. Es esmu gājis, tāpēc, ka tev ir kaut kādas idejas, tev ir kaut kāds redzējums, tad tu ej. Ja tas redzējums sakrīt ar tavu, teiksim, atbalstošo cilvēku sabiedrības redzējumu, tad tajā brīdī tu vienkārši viņai ievies dzīvē. Jā. Bet ir tā, ka man ir grūti runāt ar cilvēkiem, kuri, teiksim tā, manā uztverē ir tukši. Bez piepildījuma, bet toties tā vara, kas viņiem ir pēkšņi parādījusies ar to, kas ir pašvaldības deputāts, nekas tāds īpašs. Bet cilvēki ir tādi, kas to ir uztver kā ļoti kaut ko tādu. Viņš ir beidzot ticis tai pareizajā vietā. Ja? Un tā izrādīšanās ar to varu notiek. Sevišķi tas ir jauniem deputātiem, kamēr viņi, teiksim, tā apburžājās un pierod, bet citam arī nepāriet. Ja? Un tā kā, diemžēl, jāsaka tā ar tādiem, man pat negribās neko kopīgi komunicēt, jo vienmēr nonākam pie tā, ka ja man cilvēks ar pedagogs sāk stāstīt, kā pareizi vajagot būvēt, tad mans jautājums ir, kas ir tā jūsu kompetence, lai jūs šobrīd kā deputāts sākt stāstīt, kā pareizi būvēt. Es pat neuzņemos ar 30 gadu pieredzi, teiksim, kā attīstītājs pateikt, kā ir līdz galam pareizi būvēt, labāk pieaicināt tā laika eksperts kaut kāds un tad pieņemt lēmumu dzirdot tieši eksporta viedokli. Bet, es sveicinos, mēs it kā runājamies, bet vēlreiz saku, tie, kas ir pozīcijas daļa, viņi neaicina nekur. Tad šobrīd tāda komanda nav. Nē. Mēs esam vairāk mazāk, mēs kā Latvijas reģiona apvienības 3 deputāti, mēs tā kā cenšamies savstarpēji iet to pašu ceļu, kā iepriekš esam arī gājuši. Tās pašas vērtības, nemētāties no viena grāvja, otrā grāvja pēkšņi no baltu uz melnu. Un atbalstam, patiesībā mēs arī atbalstam nevis tur koalīciju vai opozīciju, mēs atbalstam tos jautājumus, kuros mēs saprotam, ka, viņi ir vajadzīgi, viņi ir okei. Jā, tieši tā. Jā, man liekas, arī svarīga daļa no šī ir censties uzklausīt arī iedzīvotāju vajadzības un viedokļus, un pēc pieredzes, un arī pēc tā, ko tu esi stāstījis, man liekas, tev diezgan labi un aktīvi sanāk uzklausīt to iedzīvotāju viedokļus. Iedzīvotāju viedokļi ir tā, ka es cenšos to darīt, uzklausīt, jo man pārliecība tāda, ka nav neviena cilvēka uz pasaules, kurš zina visu. Ja? Un redzējumu uz vienu to pašu lietu, viņi var būt dažādi, un atkal kādam citam viņa skatpunkts, kā viņš redz to lietu, ir ko pamācīties, un ir ko ieraudzīt varbūt to, ko tu pats neesi pamanījis. Tāpēc man vienmēr ir bijis tā, ka es labprāk dzirdu pamatotu viedokli vēl kaut ko, man tracina, kad es dzirdu muļķības. Ja? Un vēl jau vairāk tās muļķības tiek traktētas kā vienīgā patiesība. Un šis, es neesmu politiķis pēc savas būtības. Politiķis ir tāds, ka viņš tev visu laiku stāsta tikai pārsvarā kaut ko, neiet uz tādām agresīvām lietām, un nemēģina tev teikt, ka jūs tomēr jums nav taisnība, tieši otrāds, jums taisnība, un vai es muguru dar kaut ko citu. Es tāds nemāku būt, es vienkārši pēc rakstura tāds nemāku būt. Tāpēc arī man iet daudz grūtāk nekā varbūt daudziem citiem. Ja? Un šī tā situācija, kurā neveidojās tas dialogs, tad es labprāt diskutēju par to, ka cilvēks nāk un pamato savu viedokli, ka viņiem ir kaut kāds redzējums. Un vēlreiz saku, manis arī nekad nevar būt vienīgais un pareizais. Bet tikai tad, ja pretīm ir komunikācija, ka cilvēks iedziļinājies kaut kamā un tad nāk savu viedokli, tad ar jebkuru pretinieku ir arī patiesībā patīkam diskutēt, jo iespējams mēs atrodam tad beigās to kompromisu. Jā, bet es esmu kategorisks pret šiem te visiem tiem, kas nāk un tur plakātveidīgi, lozungveidīgi kaut ko stāsta, ka viņi tūlīt sasniegs komunismu un nezinu, ko vēl sasniegs. Un tajā pašā laikā tu saproti, ka cilvēkam piedod apsies uz sevi, tu taču pats dzīvē līdz šim neko neesi izdarījis. Kāpēc, lai pēkšņi kļūdams par deputātu, tu tagad visiem stāsti, kā tu tagad visu kaut ko izdarīsi? Man liekas, savā veidā šis arī ir tā kā, kā mums jauniešiem prakse vai vienkārši mācīties teoriju, jo, piemēram, ja tu aprunājies ar iedzīvotājiem, tad tu reāli arī, īstajā dzīvē saproti, kas ir tas, kā ir savā veidā dzīvot viņu pēdās, kā tur saproti, kā tas ir uz, pateikšu vēlreiz, kā tas ir izjust to viņu ādā, un tad tu arī vari šo te darbību veikt tālāk domē pats, jo tev ir šī iespēja pieņemt lēmumus, un šī te prakse, ko tu iegūsti un saproti, vai tu pieņem pareizos lēmumus, vai tu tomēr ej galīgi kaut kur uz citu pusi. Zini kā, Katrīna, ar tiem pareiziem lēmumiem mēs dzīvojam vienu dzīvi, un man liekas, nekad nevajag kautrēties par to lēmumu, ko tu esi pieņems. Ja viņš pēc kāda laika izrādās tomēr kļūdains,
svarīgi ir, vai tu mācies no kļūdām. Arī, jā, tieši jo tā. tu nevari būt tik patiess un vienmēr zinošs, ka tu nekļūdīsies. Tā nemēdz būt. Ja? Bet ir tad godīgi arī jāatzīst, ka kaut kāda apstākļu dēļ kļūdījos vai lēmumā vai darbībā, un maini to kļūdu, bet tad, ja tu negribi atzīt kļūdu, lai gan acīm redzam, ka viņi ir kļūda, vai tu arī negribi mainīt neko, vai tur, tā ir tā nepareizā, manuprāt, tā dzīves filozofija. Un tas ir, es saku vēlreiz, veiksmīgi cilvēki, kas ieklausās, teiksim, lielāka sabiedrības daļa, pārsvarā cilvēki, kas caur savām kļūdām ir nonākuši pie kaut kādiem atzinumiem. Jā, tieši tā. Ja? Nevis visu laiku viņiem tik vienīgā bijusi taisnība. Jā. Runājot arī par nākotni, varbūt tev ir kaut kādi mērķi nākamajām 100 dienām, kas ir kaut kas, ko tu vēlētos izrunāt, vai lēmums, ko vēlētos virzīt? Kā mums šodien ir patiesībā dalām to, es saku, manā dzīves filozofija un arī manas kaut kā tā patikšana ir tā, ka man patīk kaut kādā neattīstītā vietā, nolaistā vietā iztaisīt kaut ko skaisti, sakopt. Jā, un tāpēc arī tas, kas ir te darīts Ozolniekos jau no 90. gadu beigām, ka tas, kur kādreiz tagad, kur ir Kastaņiela, kur ir Mikēla, tur bija kādreiz pamest tādu puspamest mazdārziņu, kuros auga magons un narkomāni tur staigāja vāc viņus, teiksim, ja, un mans kaimiņš tur trenkāja, kurš tuvāk tur dzīvo, viņš tur regulāri viņus trenkāja. Toreiz arī bija pārmetumi, kā tur tagad būs, rekā mazdārziņu nebūs, vai tad tagad ir sliktāk, ka tur dzīvo jaunās ģimenes ar bērniem un ka tā vieta ir sakopta un tur ir izgaismots un māja. Manuprāt, un tas ir tas, kur mani interesē tāda veida redzējums, kā vietas, kā to ciemu visvairāk man interesē tieši Ozolniekus, kā taisīt viņus, es pa pasauli daudz braukāju apkārt, skatos tieši nevis lielpilsētas, bet skatos tieši tās saucamos mazo ciemu centrus, kā viņi spēja attīstīt pat tur, kur mums nav ne kalnu, ne vēl kaut kas, bet viņi spēja ierobežotās telpās iztaisīt elegantas lietas, kurā viss ir ļoti ērti, patīkam, pāredzam. Ja? Un tas ir tā, kā man gribētos, ka tas Ozolnieku attīstības līmenis ir krietni augstāks nekā varbūt ir citur, teiksim, ir tieši ar to, ka tie ir aktīvi cilvēki, bet tam vajag sakritību laikā, tam vajag iespēju realizēt šīs lietas. Pagaidām es to spēju tikai arī caur cīņu, bet realizēt tikai pa saviem līdzekļiem. Pagaidām, teiksim, tā tīri ar tādu pašvaldības piesaistes, es varu teikt, ka es varētu lepoties pa divām lietām. Tas ir rotācijas aplis, un tas ir arī tas gāja celiņš no stacijas līdz tur, kur arī uztaisīja, kur nebija it kā teritorijas. Tā bija mana ideja samazināt platumu tam ceļam, teiksim, lai varētu iegūt vietu gāja taciņiem. Un tas ir tas pats top veikals, kas centrā sakop šo te vidu. Tas ir no tāda pašvaldības lietām, kas bija. Bet ir daudz nerealizētā. Tas pats bērndārs, tilts. Ir ļoti daudz, ko vēl darīt. Vieta, kur augt. Ir vieta, kur augt. Un Branks ir tepat mums blakām. Un tāpēc tā mana ideja šobrīd, ko es esmu īstenībā oficiāli iesniedzis, jau redzēsim, kā tas ir tālāk. Tur es aicinu arī uz jauniešus apdēmu. Es esmu iesniedzis priekšlikumu, cik šobrīd notiek tāds saucamais teritoriju plāna apspriešana. Un šobrīd ir laiks līdz jaunam gadam, kad drīkst iesniegt savus iesniegumus, tad būs tā pirmā skatīšana, kas ir sasniegts un ko tur deputāti pēc tam atbalstīs, neatbalstīs. Es esmu iesniedzis par to, ka lai Ozolnieks pārtaisītu par pilsētu. Okay. Un, lai to likums nosaka sekojoši, ka Ozolnieki var kļūt, viņiem jākļūst tad, ja ir 5000 iedzīvotāji, mums bišķi pietrūkst. Mums pašlaik 4400 kaut kur apmēram tik daudz. Un kamēr tie 600 pienāk klāt, tas var paiet pietiekoši ilgs laiks. Bet apvienojoties ar Brankām, mums ir 6800 iedzīvotāji. Un tajā brīdī, ja nemaldos, kļūstam lielāk nekā Saldus. Manuprāt, ja ne vēl lielākā CS iedzīvotāju skaita ziņā. Un līdz ar to tajā brīdī mums arī tā teritorija, tas ir tikai normāli. Jau šobrīd bērndārs, viss tā intensitāte, mums ir tā apceļš, kas mūs šķērso, bet tur, lai cik briesmīgi to projektu, bet valsts tur kaut ko bīd uz priekšu, lai to rotācijas aplis tur uztaisītu, lai mums būtu vieglāk nokļūt turp un šurp. Un kāpēc par pilsētu, tur uzreiz būs oponenti, kas teiks, tur paliks tur nodokļi lielāki, nekustamie īpaši vēl, bet tajā pašā laikā parādās ir pirmkārt iespēja daudz citām attīstības formām, tādām spējām, un vēl viena lieta. Mūs kā pilsēta Ozolnieks nevarēs tik viegli kaut kur tā piekļaut, kaut ko nedot, kaut kā ierobežot. Un būs spiesti rēķināties mums. Tā kā tas ir tāds mans strateģiskais plāniņš, ko es gribētu realizēt. Un vēl viena lieta, ko es gribu realizēt, tas tā arī tev pateikšu. Nezinu, to vēl neesmu iesniedzis. Man gribētos, ka mēs nomainām, pat cik ir bijusi reforma, ir apvienots Ozolnieku novads ar Jelgavas novadu. Līdz ar to Ozolnieku novads ir pazaudējis savu nosaukumu, Jelgavas novads ir saglabājis. Es gribētu mainīt nosaukumu. Un mans piedāvājums kā reiz būtu ņemot vērā to, ka Lielupa ir mūsu saistošā upe. Es gribētu, ka mēs mainamies uz Lielupas novads.
ka Lielupa mūs apvieno. Lielupa ir liela upe ar visām mūsu tām mazajām upītēm, kas tek cauri visām svētēm un virceviņām un vispārējie. Tas būtu tāds, manuprāt, tā arī psiholoģiski atstāt atpakaļ to domu, kad mūs pievienoja, mūs dalīja. Jauns nosaukums. Aizmirst naidu. Tieši tā. Jauna dzīve. Un galu galā visiem taču arī jūgtā. Jelgavas pilsēta, Jelgavas novads, tur putrojās pat valsts iestāžu ierēģi. Jā. Nu, ja jau tev ir tik daudz šīs te vēlmes un plāni, vai tu redzi savu nākotni domē arī ilgtermiņā? Cik ilgi tu vēlētos darboties? Es tā neplānoju, tā lieta neplānoju šobrīd, kamēr pagaidām es esmu tur, darīšu, ko varēšu tur, bet es tiešām, man doma un plāns, es labprāt palīdzētu kādam ar to dzīves pieredzi. Tā kā tu minēji jau iepriekš. Bet tur ir jānāk, tur jābūt enerģijai. Ir jābūt vēlmei arī, teiksim tā, būt ļoti enerģiskam iekšā tajos jautājumos, un zin kā jaunāks nepaliec, nevarētu teikt, ka nav enerģijas, bet no otras puses, katrā dzīves vecumā arī kaut kāds vēl cits prioritātes parādās, teiksim, bet man lielākā cerība būtu, ka varētu tiešām iedvesmot cilvēkus jaunāk gada gājumu būt, nākt, piedalīties, darboties, būt aktīviem. Jā, man liekas, tas ir ļoti labs vēlējums arī jauniešiem, kas klausās. Tā kā droši nebaidieties, uzņemties iniciatīvu vienmēr ir labi un veicināt šo te savu veidu līdzdalību arī vis kaut kādās novada domēs piedaloties, arī iedzīvotāju sapulcēs noteikti tas ir vieta, kur sākt. Un, ja tev tagad būtu iespēja pateikt visiem iedzīvotājiem kaut ko tu gribētu, lai viņi zina par tevi vai saprot, kas tas būtu? Godīgi sakot, neesmu no tiem, kam baigi patīk kaut ko runāt par sevi, ja tā godīgi. Tas vienmēr ir grūti, bet varbūt tādā vienā teikumā, ko tu gribētu, lai viņi zina vai saprot. Galvenais, es saku, es esmu ar ozolniekiem, var teikt, saistīts jau no 1983. Gada, kad sāku šeit trenēties judo. Un tas, ko man gribētos, lai cilvēkiem patīk tas, kas ir vai no ar paša spēkiem un finansēm, vai arī caur to pašvaldības prizmu šeit ozolniekos radīts. Man tas būs, ir gandarījums būs tad, ja cilvēki tiešām, teiksim, tas viņiem vajadzīgs, teiksim tā. Jā. Un es nezinu, es tā kaut kā neesmu par to aizdomājies. Neesmu to tā aizdomājies, Ir gandarījums tad, ja cilvēks saka, ka reku forša vieta, forša izdarīts, reku tas labi strādā, vai tas savu veidu atgriezeniskā saite par to. Tas arī tāds, teiksim, tad tu zini, ka nav veltīgi tas darīts. Jā, tieši tā. Un arī runājot par jauniešiem, ko domā, ko tieši deputāts var darīt, lai politika kļūtu tuvāk jauniešiem? Kā teici, tu vēlies, lai atnāk jauns cilvēks, enerģisks, kurš vēlas iestāties par jautājumiem, kurus arī tu atbalstītu. Varbūt tam jaunietim ir nepieciešams kaut kāds solis vai kaut kāds tāds mazs grūdienis, lai viņš vispār iesaistītos. Kas būtu tas, savu veidu iedvesma? Es vēlreiz saku, es domāju, ka jāsāk ar to, ka notiek ne tieši tur deputāts. Vispār sākās tāds biežāks dialogs ar jau tādiem, teiksim tā, pusnobriedušiem jauniešiem, kuriem tūlīt ir jāpieņem lēmums. Par specialitāti, augstskolu, augstskolu, arotskolu vai kaut kas tam līdzīgs. Man liktos, ka šobrīd būtu svarīgi, jo cilvēks aktīvs nav jau, viņš kā cilvēkam viņam jābūt aktīvam ar kaut kādu dzīves pozicionējumu, kaut kādu redzējumu. Mums ir jāmēģina, mums kā cilvēkiem jau ar, teiksim, dzīves pieredzi, jāmēģina iedrošināt, nebaidīties, komunicēt. Man liekas, ka šobrīd arī šie te telefoni un viss šis te tehnoloģija lietas ir bišķiņi, tā teikt, atsvešinājušas jauniešus arī tā skaitā viena no otra, jo agrāk tev to nebija, tu biji spiests kaut kur čupoties kopā, vai tās bija balles, skolas balles, vai citas balles, vai kaut kādi veidi pārgājieni, šobrīd tu atver to telefonu un visur skrien. Tehnoloģijas labas lietas, viņas daudz ātrāk palīdz tev kaut ko ieraudzīt, viņas palīdz tev daudz, tas dzīves temps ir krietni palielinājis to, bet tajā pašā laikā šobrīd man liekas, ka būtu jāatrod kaut kāds formāts, kā tie jaunieši, teiksim tā, viņi runājās. Un, varbūt būtu iespēja, piemēram, deputātiem veidot sarunas arī skolā, kā jūs veidojat iedzīvotāju fórumus un visu pārējo. Varbūt ir nepieciešams arī, kā tu saki, vidusskolas posmā, klases stundā aiziet un parunāt par to, kad mums ir nepieciešami jaunieši, jo droši vien ir arī daudz jauniešu, kuriem šī tēma par politiku, par
pilsonisko līdzdalību ļoti interesē, bet viņi nezina, ka tā var vienkārši aiziet pie kura deputāta, uzrakstīt, paprasīt, kā es varu pievienoties. Es teiktu tā, ka šim būtu jābūt kaut kādam jums, arī starp jums jauniešiem, tev pašai pieņemsim, jāuzņemās tā iniciatīva, kaut kā sapulcināt to interesi dabūt. Nevis prasīt skolas vadībai vai kādam, noorganizējiet mums. Es domāju, ka, ja būs interese tajā brīdī, teiksim, tur ir gan skolas padoms šobrīd, kur arī ir pārstāvēti paši jaunieši un tā, uzstāt uz iniciatīvu pa viņiem interesējušiem jautājumiem. Es nesaku, ka tev jāaicina deputāti. Es saku, ka pieņemsim, ir interese par kaut kādām, teiksim, par profesijām. Tad painteresējies kaut kāds, kas ir tās populārākās, kuru virzienā iet, un tad paaicināt atrast to personāžu, kurš ar to ir darbojies, kurš var pastāstīt, cik viņam tas bijis viegli, ko viņam tas ir maksājis, vai tas bijis to vērts, kā viņš līdz tam nonācis vai viņa. Ja? Un šīs te sarunas, kurām tur jābūt tāda nevis tā, ka obligātais zāles piepildījums, ja? Ka visi sadzīti, tagad puse tur sēž slepeni kaut ko telefonos, viņas neinteresē, kaut vai 5 cilvēki. Bet ja tā auditorija jutīsies pēc šīs sarunas, ka viņiem tas bija vērtīgi, tic tu man, pie nākšās sarunas līdzīgas tur jau būs 15 un vairāk cilvēku. Ja, tas pirmais piemērs, ka kaut ko ir jāsāk, ka tas nav bijis uzspiests, ka tas ir bijis mums tiešām vajadzīgs, bet kādam ir jāsāk, arī no jums, no jauniešu vidas, kādam tas ir jāinicē. Diemžēl dzīvē tā tas ir. Kad ir tie, kas ir tie mūžīgie ģeneratori, ir tie, kas atkal ir tādi, kas to visu māks tehniski, teiksim, nodrošināt un sakārtot, un ir tādi tie saucamie dziļie ūdeņi, kuros zināšanas ir perfekts, bet viņš nebūs tas, kas saaicinās ap sevi. Ja? Tā kā te ir tas kompromiss, tā puzle jāliek ir kopā, un jāatrod veids, kā ieinteresēt, un ja jau tas aizies kā sistēma, tad tajā brīdī, sistēma dzīvos gadiem pēc tam. Svarīgi jūs, ja esat no skolas prom, tad nodot jau kādam jau gadu, 2 jaunākiem, ka rekrutātas strādā, atrast tos aktīvākos tajā brīdī tajā skolā, un tā viena no otra. Ne jau obligāti tikai skola, jaunieši jau arī nāk kopā ārpus skolas. Teiksim, tieši tā. Tas jau ir tāds, vienkārši es atceroties tos, kas mums bija tikšanās vēl, tā, kad es biju pašvaldības vadītājs šeit Ozolniekos, kad mēs centos iet uz tiem jauniešu saorganizētiem pasākumiem. Bišķiņ bija skumīgi, ja tā godīgi. Pirmkārt, visos pasākumos plus mīnus vien tie paši 10 cilvēki. Parasti tā ir ar tiem aktīviem jauniešiem. Un otrā lieta bija tas, ka daļa no viņiem, kas bija atnākuši, viņiem pat nebija nekāda interese. Viņš apmēram tā, ka, bija kā jānāk, es atnācu, bet man tā kā dīži neinteresē viss tas, kas te notiek. Tas kaut kā mums ir jālauž, es neticu, ka mums ir neinteresē. Vēl jau arī pie tā daudzuma, kas tagad ir arī tā skaitā, pieņemsim, Ozolnieku skolā, tad tas skolnieku skaits ir krietni pieaudzis. Es arī pieņemu, ka šobrīd arī daudz vairāk to jauniešu, kur, teiksim, sanāktu kopā un interesētos. Ja? Mums arī ir cerība, ka tā ir, jo citreiz ir, kāpēc tieši es devu piemēru par skolu, jo tā ir iestāde, kas obligāti ir jāapmeklē, un tas ir visvieglākais veids, kā dabūt visvairāk jauniešu vienā vietā. Viens ir izveidot pasākumu, tur reklamēt un tā tālāk, bet vai jaunieks reāli atnāks, tas ir uz viņu pašu atbildību. Mēs to īsti nevaram ietekmēt. Bet skola, kur ir iestāde, kas tev reāli jāapmeklē, tāpēc arī ir tādi piemēri, kad atnāk klases stundā šis cilvēks vai profesionāls, kas ir atbildīgs par konkrēto profesiju vai tēmu, tad arī tas jaunietis tiek ieinteresēts pat nezinot, kad viņš to grib, ka viņam tas interesē. Jo viens ir uzņemties iniciatīvu vienam jaunietim un teikt, hei, varbūt, ja jums interesē, vai es aptaujāšu, kuram ir vairāk kādu profesiju interesē, un pēc tam uzaicināšu, bet otrs ir tas, ka tev jau ir tā tiešā saskarsme pat tev, nezinot, ka tev vajadzēja to. Tehniski droši vien pat vieglāk būtu attālināts sajiet caur Zoomiem vai tīmiem vēl kaut, bet ir viena nelaime ar šo visu. Tomēr šis personīgais kontakts, ķermeņa valoda, komunikācija dod daudz vairāk. Viņa dod daudz vairāk. Un, teiksim, tev paliek uz vietas esot, jaunieši diezgan ātri spējas novērtēt, kurā brīdī ir uzspēlēts teatrālisms no personas, kas, teiksim, tā it kā dalās savā pieredzē, un kurā brīdī tiešām jūt, ka tur ir kaut kāda pieredze un zināšanas. Un savukārt caur to attālināto iespējams to bišķi var, teiksim, tā kaut kā notušēt. Jo tur atkal, tev jāslēdz iekšā kamera, to var arī neieslēgt, mikrofons arī nav ieslēgts. Visādi un arī vispār, teiksim, tas ir tāds, arī tā
tad, kad notiek saruna, viens otru var pārtraukt, un tad, teiksim, ātrāk atgriezties pie sarunas. Jā, tieši tā. Bet tur, kamēr tur cilāju rociņas un vēl kaut ko, tas process gan ieilgs, gan arī viņš, teiksim, nogurdina bišķiņ. Jā, tieši tā. Nu, es domāju, ka mēs esam pārunājuši diezgan vērtīgas lietas, tā kā paldies tev, Daini. Domāju, ka arī jaunieši, kas klausās, vai arī vispārējie, kas klausās, noteikti guva kaut kādas domu graudas no visa, ko tu esi sacījis. Un arī cerams, ka mēs veicinājām šo pilsonisko līdzdalību arī turpmāk iesaistīties, kaut vai aiziet uz sapulcēm iedzīvotāju sarunām, jebkur, kas arī liktu pašiem iedzīvotājiem interesēties par to, kas notiek ar mums. Tā kā paldies tev liels! Ņem pa labu, un es arī aicinātu vēl jauniešus, teiksim, ne tikai šīs diskusijas kaut kādas skolas, bet viens no ļoti labiem formātiem, kurā tu iegūsti jau tādu dzīves pieredzi, ir, vai tas ir vasaras brīvlaiks, vai tas ir arī, teiksim, pēc skolas piestrādāšana kaut kur tu nokļūsti, teiksim, tā pats tiešā kontaktā ar jau pieaugušo sabiedrību, kurā tu daudz ātrāk saproti ekonomiskās attiecības, psiholoģiskās attiecības starp vienam ar otru un tam līdzīgas lietas. Un tas ir tas, kas arī, manuprāt, mums šobrīd mēs esam pārāk labi dzīvojam, ka mums lielākajai daļai nav nepieciešams tas kā ekonomikas pamatojums. Bet civilizētā rietumu pasaule šo ļoti praktizē, un viņiem tas ir neatkarīgi, ja miljonāra dēls vai meita vai vēl kaut kas, viņiem ir šis noteiktais stundu skaits, ko dodās pastrādāt. Un tas veido pieredzi, dzīves pieredzi. Nenozīmē, ka tur visi tie bērni pēc tam paliek McDonaldā vēl jo vairāk, jo viņiem mājās ir jahta, ko braukt pa vidusjūru. Ja? Bet viņi iegūst, ko tas nozīmē strādāt, ko tas nozīmē risināt situācijas dažādas konfliktu. Un es tāpēc arī aicinātu šo tēmu attīstīt par to, ka tās darba iespējas, viņas nav tikai dēļ naudas. Tās ir arī, kā tu sevi vari sagatavot pieaugušai dzīvei un pēc tam būt drošāks arī pieaugušai dzīvei. Tieši tā, pilnveidot savas prasmes, jā. Šis bija podcasts 100 dienas domē. Ceram, ka šodien iepazina deputāts ne tikai kā lēmumu pieņēmējs, bet arī kā cilvēks ar savām domām un stāstiem. Tiekamies nākamajā reizē. Atā! Podkāstu ieraksti tiek veidoti projektā Kopienas līdzdalība un sadarbība Jelgavas novadā. Finansiāli atbalsts Sabiedrības integrācijas fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem.